Var šķist, ka Latvija ir maza valsts, bet mūsu darbi ir lielāki nekā spējam saskatīt. 100 gadu laikā esam spējuši nostiprināt lauksaimniecības nozari. Uz katru Latvijas iedzīvotāju ir viens ražīgs apstrādāts zemes hektārs. Mūsu graudu audzētāji zemi apstrādā ar modernu tehniku un nodrošina ienākumus sev un valstī. Es saimnieks savā zemē. Nāc uz lauku, ienāk pilsētā Rīgā. Lai arī govju skaits ir 5 reizes mazāks nekā ulmaņlaikos, no vienas govs mēs iegūstam 4 reizes vairāk piena. Lopkopība ir apdzīvot lauki, paēduši cilvēki, iepazīst lopkopību, apmeklējot lauku, ienāk pilsētā. Latvijas meži klāj 52% valsts teritorijas. Mežus mēdz dēvēt par Latvijas zaļo zeltu. Mežs, tas ir Latvijas resurss Latvijas labklājībai. Nāc iepazīst mežu, lauki ienāk pilsētā. Latvija ir starp 5 Eiropas valstīm, kur ir visvairāk bioloģiski certificēto platību. Mums ir vairāk nekā 4000 bioloģisko saimniecību. Bioloģiskā lauksaimniecība draudzīga dabai, draudzīga jums. Vēlies satikt bioloģisko lauksaimnieku, nāc uz lauki, ienāk pilsētā. Mēs varam lepoties ar stipru medu, kas dod veselību un spēku. Mums ir vairāk nekā 3000 biškopju un 70 000 bišu saimju. Sāc katru dienu ar medu skaroti vienu un nāc uz lauki, ienāk pilsētā. Mums ir senas zvejniecības tradīcijas, ko turpinām kopt, un attīstīta zīvjapstrādes nozare. Latvijas šprotas ir slavenas pasaulē un tām nav līdzinieku. Zivijas ir spēks! Nāciet uz pasākumu, lauki ienāk pilsētā! 90% izaudzēto dārzeņu, augļu un ogu nāk no mazajām ģimenes saimniecībām. Dārzkopība ir dzīvesveids! Nāc un iepazīsti! Tās daudzpusība lieliskajā pasākumā lauki ienāk pilsētā. Latvijai 100, un mēs esam lepni, kad dzīvojam un strādājam Latvijā. Latvijas lauku bagātības varēs izbaudīt visas dienas garumā pasākumā Lauki ienāk pilsētā. 8. septembrī Rīgā 11. novembra krastmalā. Ieeja bez maksas.